Pavlovića, izvršni direktor Sadovića zatvorenajma, izvršni direktor Vrijednje. Vrlo bitnome, pa snažnje crkve, imešo kad šuvanje dej, dobro da je usak, dažbi, skoro snabirani naši izbje, izbuviska, ali skoro svijela, ali visaka, to je svom zvonenje, unete zinje, lajka ne, ovdje visno, ti si poliko, ali visi papira, ne si. Ja, un leja krīvi palīdz vēl iekārtot, un šī te varada satiksmes organizācija tiks arī publicēta sīkāk, bija jau pirmā informācija mūsu mājaslapā, un doma ir sekojoša, ka pirmais posms būs no pārbrauktuves līdz Daila ielai šis posms, satiksmes organizācija tiks no šī kustība laista pa pārbrauktuves ielu, memorātoru ielu, gar Sukarneto, ja? Un arī tiks uzstādītas šīs zīmes uz mūsu lieliem ceļiem, kas arī norādīs par šo te, par šo te remonta, ja? Vai, vai izbūves sākumu. Saistībā ar Tīnošu bērnu dārzu, Tīnošu bērnu dārzu vakar laikam bija pēdējā diena, kad varēja pārsūdzēt, jā, šie pretendenti, es neesmu paskatījies šorīt mājas lapā, bet laikam jau nav, jo mums būtu vakar pašā vakarā iepirkuma uzraudzības birojas ar faks atsūtījis šo te ziņu. Tā kā šie lielie projekti, nu, ir visi sakārtot un atliek cerēt, ka arī šī realizācija būs uz viskārtībā. Nu, ar pārējiem skolāju, šodien ir brīvlaiks un pārējie vēl ir noslēgts šis līgums par autobusu iegādi ar Sija Dominiks. Tas tika pirmdien aizvest cerības ministriju, kā prasīja mums tā kārtība. Mēs bijām to pašvaldību, nedaudz to pašvaldību sarakstā, kas nu, pirmā iepirkuma tūrē nu, nebijām beiguši šo te iepirkumu, dažādiem šiem te iemesliem. Tā kā šī lieta par autobusu arī sakārtot, autobusu piegāde ir jāgi 3 mēneši laikā, jā? Nu, mēs šāciem ir kaut kā. Bet jau, mums pirmā sektorā, kā man mums pirmā sektorā, jā, autobusu ir tikai 2, līdz ar to mums šāžos. Bet to, autobusu tā būs. Nu, šī informācija, bet šeit vēl ir šis iepirkums, kas nav izvērtēts, kas saistās ar riteņu braukšanu šo celiņu, kas saista ogres novadu ar Rīkšķeli, tas ir uzsiktā šeit, tad ir pusītē, ja, tur arī ir no izvērtēšana, tāpēc, jo, nu, tur ir, man ir, būs diezgan ātri tas rezultāts zināms. Nu, nav vēl ir pieņemts, tāpēc ir kā neigās. Tāpat man tiek intensīvas darbs pie kopīgās šīs dēļas Rīkšķeles tūlas matītības aģentūras menedžētā projekta, kas saistās ar Zilo kalnu atbūves parka izveidi. Ja jūs sekojat līdz, tad tur arī visi procesā, un šodien mēs domājam sēdi arī, mēs apstiprinām šo te darbinieku, ja šo te tāmīti, ja. Un tā kā tur tie darbi, kā ir plāna, tad ir normāli virzās uz priekšu. Jau ir ļoti laba lieta, noteikti valde sūtīs un jau izsūtīs. Mēs esam saņēmuši 1. aprīlī, tas nav joks, tas ir nopietni. Ir ļoti liels vērtinos vienīgajā jaunajā bērndārzā, pirmspils 17. iestādē Rudaviņa. Un mēs visi kopā sinām 25. jubilēju. Arī cilvēki pacēlušies, vai arī iespriecināt tam savas darbiņiem, kad man esošos vecāku ķermiņus, arī tos cilvēks, kas arī šeit uz 15. pielikuši savu loku visām šiem te procesiem. Tāpat arī ir dažādi šie te kultūras pasākumi un sporta pasākumi. Un, no vienas
viena laba lieta arī piekdienu bija repisēta vakars. Tīnoši Jautas mamā, kur arī bija neplānā, bet saistībā ar visiem šiem cilvēku mūsu mūsu piedzīvotā vēlmēm, saimīgi priekšnieku, tieši Tīnoši vairāk repisēta, tam mums vairāk viņš ir tevīgā gadā cieta, un ļoti būtiska daļa Tīnoši pagas piedzīvotāji, saimnieki, kas mācīja saimnieku, kur tik izsūdzīt, pasākums, arī cilvēku atcerēsies, ka cilvēku atvēlēt vecāku arī mūžībā. Tā kā pašvaldība arī iedomās šādu pasākumu atbalstā, kad arī cenšās visādā mērā sirdnēties. Nu, apmēram, tas būtu iesimā. Protams, ir vēl šie darbi jāpabeidz, kas mēs pagājušanas pabeidz, jau saistās ar 18 gadu skvēru, tomēr Lūgīna ielas šitēšanas darbi, kas tika paredzēti. Vēl varu informēt sekojošu, ka mēs izvērtējam ar mūsu pašvaldību pēdējušanas dīvi vadību. Esam nonākuši pie secinājuma, ka mums teicīt ir vajadzīgi kapitāla sabiedrības status pašvaldību šim uzņēmumam. Un uz nākošo aprīļu domes sēdi, uz komitātājās komitējas sēdi, kas virzīts jautājums par šīs te kapitāla mūsu aģentūras līvi likvidāciju un par jaunas kapitāla sabiedrības stiprināšanu. Tas ir tāda informācija pēc, jo šie tiek veikti apzināšanas darbi tieši juridiskā plāksnē, kā to darīt, jo interesējoties arī pie citiem noraģiem, esam nonākuši pie secinājumu, ka arī vēl daudz ir pārgājuši. Arī mūsu auditore piedalīsies Jelgavas pilsētas domē. Arī bija šāda lieta nesen, un mēs brauksim arī izvērtēsim to pieredzi, jo tur atsevišķi nianses kādā veidā saistībā ar šo te ūdens saimniecības veidotu projektu, kādā veidā visas fiziskā veidā tiek sakārtēts, lai mēs varētu nubūt ar visu šo te organizāciju, mēs jau kā viņa fiziskā veidā visu to sakārtot. Tā būtu īsa informācija. Šodien buvo, mēs atrastināt divus projektus, viens ir uz turismu trasa, ko mēs noteikti jāiekumot šobrīd, kad bija situācija otrs, viņš ir doma trasa, bet nu, tur mēs skatījāmies, cik daudz ir laini, cik ne. Un tad ir veikums beidies iepriekšanas modernas traktoram, 16-17 traktoram, kas ir doma traktoram un ielu tīrīšanā, ar kopā mērķību piekrati. Un pārējais viss to šeit notiek. Tagad sākam arī ceļu remontēt, kas mums bija tāds steigā uztaisības, kur bija tie, tas un ar šodien pašai šķemdoja ceļu, kas ir Daugavmalā telkšņi. Un senatnes iela, no senatnes ielas sākuma, jā, līdz elkšņiem. Viņš vienkārši bija svaigs, svaigs uzmērums, un tu tagad iešķembojies. Jā, mums tāpēc neizturējām. Viņš ir, es esmu, ka tas man startējis ceļu pēc īšķil sevišķi, ja tagad būs akšanas visas un tā. Nu, tas tā. Par to kapitāls sabiedrība. Un tad iepirkums iet tagad uz apramu karjeru izstrādi. Un komunikācija tur pilnīgi tiek sakārtot visu galvenu. Visu apsienekušanas projekts. Un tad arī prātupiņu savākšanu projekts ir gatavs. Un pašreiz iet saskaņojumu iespējas zinātāt daudz lietas plānotē. Tad nu tur laika jautājums. Viss mums. Jautājumi ir tā. Jautājums ir par Palību parka atgriekārtošanu. Palībiešu parka atgriekārtošanu. Mēs domājam pirmā, jā? Plānots ir sekojoši darbi, ir izrunāts ar kolēģiem, kad mēs šos simtgadniekus, kas ir pēdējo gadu, novirzīsim tieši
šo te zem apaugumu, jā, no šo te mazo krūmu, jā, izsirīt to atkritumu, kas jau ir radušies savākšanas darbiem, jā, tad, nu, ar Valentīnu vēl līdz galam un līviem sīki nav izrunāt, bet es domāju, tur mēs kāds 20 cilvēkus, ja mums kā 35, 38 ir šie simtgadnieki, jā, cik 45, jā, tad jau esmu pieaudzās. Tur ir, nu, kur bija jūnēs, tur tās visi sēks, tas būs, ja tās visi mums jau cilvēks nostumot. Tur, nu, kur bija saistība ar veco ūdens atgādi. Bet tieši Dagmārs par šo te mežu, jā, nu, viņš patreiz man mazlauks un par mežu. Nu, viņš šogad mēs plānojam savākt, iztīrīt, jā, lai tā, nu, tādā kvalitātē par šogad iztīrīt. Tā, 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 man jautāja, ka bija iedzīvotāji, kas tur bija rakstījuši tās vēstules ar priekšlikumiem. Tur uzstādīt zīmes, nu, tādas elementāras lietas, jā, nu. Kādas zīmes jūs domājat? Nu, informējošas zīmes, ka tas ir parka teritorija. Nu, to mēs noteikti arī jāizdara, jā. Nu, bet tā, nu, tā, es saku, tas iesniegums ir bijis 2009. Gada novembrī. Cik es atceros uz šo iesniegumu, tika sagatavot atbildi un iedzīvotājiem arī tika su... Jā, viņi saņēma kādās par tos numurus, vai ne, un... Nu, es tagad jums ar pabeidzu darbu kārtībā, un mēs visu to arī darīt. Bet tas pārējais, tas bija tas svarīgais, jo es saprotu, ka tur vienkārši viņš aizies arī bojāmies. Nu, Dagmārs, gribu nomierināt, bet kas tur bojāmies? Nē, tur vienīgais tālpus dienā tie, kas rakstās priekšlikums, lai ir palīgā savākt tos grūjus. Nu, tur jau viņi arī vācis saprot. Jā, baži tas var taču kā mieda. Jā, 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 jā. Tur jau tā vietas, ka taču kā mēd, tie jau tiem vienādi. No vīna, no vīna, es jau nezinu, taču pretīt. Dagmār, darīsim visu. Mums spēkos. Pašvaldības policija arī tagad sākusi ļoti aktīvi strādāt. Tas būs mums redzami valsts.